Re, viss ēters ir te! Šobrīd mēs tiešraidē pieslēdzamies valdības ēkai, tur atrodas kolēģis Andris Lācars, kurš tūlīt arī plašāk pavēstīs par to, kā premjers Māris Kučinskis pamatoja Gunta Bilēviča demisiju. Sveiks, Andri! Sveiki, Laura! Labdien, skatītāji! Valdības vadītājs pastāstīja, ka jau vakar viņam veselības ministrs esot atzinies, ka ir stāstījis nepatiesību par savām ārstēšanas procedūrām. Un, kā teica premjers, pat ja viņš to nebūtu darījis, pateicoties korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā ātri veiktajai izmeklēšanai, viņa rīcībā bija informācija, kad Bilēvičs rīkojies tā, kā viņš to noliedzis, ka būtu darījis. Un tieši šī te melošana bija pamats tam, ka premjers ar ātri pieņēmā viņa demisiju un izdeva rīkojumu par atbrīvošanu no amata. Varam paklausīties, kā premjers pamatoja veselības ministra demisiju. Lūdzu video. Gan es esmu izdevis arī rīkojumu par viņa atbrīvošanu. Pamatojums? Pamatojums, protams, no manas puses tas, ka viņš meloja, ko viņš vakar arī man atzinās. Kāpēc viņš tā nevar? Nu, es domāju, viņš taisa šodien preses konferences un jums būs iespējas arī viņam pašam arī to uzdot. Man šķiet, ka ļoti labs risinājums bija arī man vērsinās korupcijas apkarošanas birojā, jo šodien, jebkurā gadījumā, ja nebūtu viņš pats šo soli spēris, acīm redzot, būtu tomēr jau šie fakti arī uzzināt. Un, bet tā bija tie vakti, apgājis rindu vai ko pārmest? Es no savas puses pilnīgi noteikti pārmetu kādu melošanu, ja tu esi kaut kādā ziņā, kā viņš skaidro, tur ierauts iekšā vai piedāvāts vai darījis, jebkurā gadījumā. Tas ir viens stāsts, otrs ir stāsts, tad esi vīrietis un pasaka, ka es esmu to darījis, bet, protams, viltotie čeki un šīs te godavārdi, tas, protams, man nešķiet pieņemam, jebkuram ministrā. Jebkuram ministram. Čeki bija viltoti? Tas, protams, ir jāpārbauda. To varbūt tie bija kādi citi čeki, bet jebkurā gadījumā tam nebija saistības ar to stāstu. Kas pildīs pienākumus? Pienākumus uzdeva pildīt Uldim Augulim, satiks ministram šobrīd. Mani nosacījumi ir divi un bez lielas vilcināšanās mums ir iespējama ātri jāatrod jauns ministrs. Mums ir jābūt drošībai, ka visas iesāktās reformas turpinās. Tas ir pirmais nosacījums. Cilvēks, kurš ir spējīgs tikt galā ar valdības rīcības plānā noteikto, izveidojot ekspertu grupas, iesaistot iespējami daudz kompetences cilvēkus, jo materiāls, kas šobrīd veselības ministrijai pildot valdības rīcības plānu, ir sagatavots, un ar kur es vakar no rīta iepazinos, ir gana labs, lai šovasar sāktos diskusijas par veselības aprūpes modeli, un rudenī valdība arī varētu jau konkrēti pateikt, kāda ir nākotne, kā veidosies finansējums. Mums ir padomāt kādu kandidātu? Nu, šo brīdi, protams, notiek kandidāta apzināšana, un iesaistīt, protams, ir arī visa mana frakcija. Vai viņš arī pametīs Saeimu? Tas jājautā, protams, viņam. Nu, manā skatījumā, protams, politiskā karjera to ir beigusies. Halo. Tā, nu kā jau dzirdējām, premjers teica, ka šobrīd viņa pārstāvētā Zaļo un Zemnieku savienības frakcijā norit intensīvs darbs pie jaunā kandidāta meklēšanas, viņš pats neatklāja, kurš varētu aizstāt Bilēviču vai pareizesot, kur viņš būtu nolūkojis, ja, un arī kā dzirdējām, viņa prāt Bilēvičam būtu jānoliek arī Saeimas deputāta mandāts, jo viņa politiskā karjera pēc šiem notikumiem to var uzskatīt par izbeigušos.